has never said a word, starts to sing spring, spring. To, ka pilsētu mēri un pirmās personas dažādās pasaules valstīs sevi mēģina parādīt kā īstus dzīvnieku draugus, nav nekāds jaunums. Pat Lielbritānijas valsts vīra birojā iekārtojies kaķis, kam uzticēts svarīgs uzdevums – peļu ķeršana. Bet cik svarīgi ir dzīvnieki Latvijas lielāko pilsētu galvām? And that's why birds do it, bees do it, even educated fleas do it. Let's do it, let's fall in love. Rīgas domes kaķi Muris un Kuzja Rātsnamā dzīvo jau 4. Gadu. Toreiz tā bija Rīgas mēra Nila Ušakova ideja – paņemt pavisam mazus kaķēnus no dzīvnieku patvērsmes. Ar domu aicināt cilvēkus, kuri vēlas mājdzīvniekus, dot iespēju atrast ģimeni un mājas patvērsmes dzīvniekiem. Let's do it, let's fall in love. No paša rīta Kūzija jau pirmais izstaigā Rīgas mēra kabinetu, pārbauda, vai viss ir kārtībā, un tad dodas sagaidīt Rātsnama saimnieku. Rīgas mēra biroja darbinieki smej, ka kaķiem ir doti atbilstoši vārdi. Muris, kā jau latvietis, ir nedaudz kautrīgs un viņam netīk daudz komunicēt ar atnācējiem. Kūzija raksturīgi krievtautībai uzvedas brīvi, nepiespiesti jebkurā kompānijā. Viņi visu uzskata par savu vietu. Viņiem patīk uz palodzem, tāpēc, kā attiecīgi, saule spīt atbilstoši, un viņi tur daudz laika pavāda. Gan šajā kabinete, gan blakus istabā. Viņiem patīk visi kresli pie tā liela galda. Tad, ja ir liela sanaksmes, kas ir, tieksim, domāts, te ir politika sekojuša, ja te ir pasākumi, kas ir domāti Rīgas domes darbinieki, kur ir tā, teiksim, tā visi savi, visi tos kaķus pazīst, tad viņi tepat arī guļūs uz kreslēm. Ja, protams, nāk cilvēki no citam kaut kādam iestādēm vai institūcijam, protams, viņi sēž blakus istabā. Kūzija un Muris ir slaveni savas sugas pārstāvi. Reti kurš domes ārvalstu viesis nav neko dzirdējis par Rīgas kaķiem. Tādēļ tiklīdz ienāk Rīgas mēra Nila Ušakova birojā, uzreiz lūdz, lai parāda kaķus. Pagaidām neviens no domes darbiniekiem nav sūdzējies, ka kādam būtu tik traucējošā alerģija no kaķiem. Tā ir paveicies. Tie, kas šeit piedalās regulārās visu sanāksmes, nevienam nav sūdzību. Vienreiz bija žurnālists no ārvalstiem, kas zīnē par kaķiem, un viņš uzreiz pateica, ka man ir alerģija. Sēdē viņi citi istabā. Dokuments parakstīt viņi netraucē. Viņiem dažreiz kaut kas notiek ar noskaņām, un, piemēram, viņi var izdomāt aiziet pa to lielu galdu, to sanāksmes laika pastaigāties. Bet atkal, visi jau paspēja pie tā pierast. Ir, piemēram, cilvēki Rīgas domē, kas vienkārši dažreiz pa nedēļu atnāc šeit pasēdēt ar kaķiem, noņemt tādu veidu stresu. Vislielākā slodze un stress Murim un Kuzjam ir muzeju naktī, kad visi apmeklētāji bez izņēmuma ienākot Rātsnamā gaida tikšanos ar Rīgas kaķiem. Kuzja jau zina savu muzeja nakts dežūrposteni. Uz Ušakova rakstāmgalda mēra ķēdes lielajā futlārī. Tā viņš parasti arī guļā, kad ir muzeja nakts. Rīgas mēram vienmēr patikuši kaķi, un arī mājās viņam ir savi mīluļi. Tikai kopš marta mēneša, kad Ušakova ģimenē piedzima mazais Toms, mēra mājas kaķi kādu brīdi dzīvo citur. Savukārt domes mīluļi Muris un Kuzja ir izstrādājuši viltīgu kārumu iegūšanas plānu. Visu savu maigumu viņi izrāda pirmajam, kurš ieradīsies darbā. Pirms aiziešanas bērna kopšanas atvaļinājumā tā bijusi Nila Ušakova biroja vadītāja un sieva Iveta Strautiņa Ušakova. Viņi gaidīja Ivetu, viņa kā biroja vadītāja viņus baroja ar īpaši garšīgam lietam. Līdz ar to viņi parasti tur pie durvim, tad ir tādi divi divāni un attiecīgi stikls. Viena vieta tikai var skatīties cauri, tad viņi sēž un tad pat to cauri viņi skatās, nāk vai nenāk. Tagad Ivēts sēž mājas, tad viņi gaida vai no mani, vai no meitenes no biroja, lai kāds viņam iedota. Bez tiem parastiem visiem konserviem un sausas barības vēl kaut ko garšīgi. Lai arī labi audzināti, tomēr kaķi staigā, kur pašiem tīk. Galu galā, ja pats Rīgas mērs uz mūra pieprasījumu atver durvis, tad nevienam vairs nav jautājumu, kurš tad te ir saimnieks.
ārsts pateica, ka viņi ir kļuvuši resni, ka vajag viņus kaut kāda veidā attiecīgi trenēt. Un uzdevināja mums tad speciālu trenažēru. Tad attiecīgi tad liels ritens un iekšā tur bija sausa barība. Nu, tad viņiem attiecīgi vajadzēja nu, tur pastrādāt, lai dabūtu barību. Nu, ko tad? Nākamajā dienā es atnācu no sešu vienu darbinieci, krūti to riteni, lai viņus pabarot, tāpēc ka viņi bija slinti un viņi to negribēja darīt. Līdz ar to trenažēru izmantoja sekretārs. Let's do it, let's fall in love. Mani sauc Nils Ušakovs, šis ir viens no domas kaciem, kūzja, šitā izskatās jau tā, ka būtu stāvokli. Un otrais tur slēpjas aiz galda. Un jūs skatāties raidījumu Tepu sirds.